Labdien! Vārdi krenāti! joprojām nosaukums šeit joga laipvārdi, bet tūlīt pat būs, un jūs jau redzat, ka drusiņ pārbraucam jaunajā realitātē, un būs arī šeit tūlīt pat tieši tāpat kā mājaslapā, fokusētāk un konkrētāk Bible Life Art. Es tūlīt sasveicināšos ar Instagram pasauli. Un sanāciet. Tā. Nu, kas mēs esam mājiņā? Šodien ir 5. jūnijs. Un esmu izsludinājusi tādu tikšanos jautājumu atbildes. Es priecātos, ja jūs arī šobrīd rakstītu kādus sevi interesējošus jautājumus vai atklāsmes, ar ko vēlties padalīties vai iegūt manu versiju par to. Es neteikšu savu manu atbildi, es teikšu savu versiju. Un sveiki Instagram pasauli! Es joprojām īsti nesaprotu Instagram pasauli, bet vismu ir labi. Tā, man ir jauka pa ilgiem laikiem turku veida kafija no vienā vienas labas kafijas Zortes Rimī. Tagad ir izčekojiet jūs arī. Es cenšos vienmēr tās ekoloģiskās kafijas dzert. Es esmu diezgan tāda rezervēta attiecībā uz visādām eko lietām. Tāpēc, ka tas ir labs jautājums, kas ir eko, kas nav. Bet katrā ziņā šo kafiju jau agrāk bija pirkus trīs zortes, tādas bija, varat izmēģināt arī jūs. Labdien. Tātad, man ir šādi tādi jau jautājumi. Nav daudz, bet ir plaši un, manuprāt, nozīmīgi jautājumi. Beidzot, ir mīļotais mans gada laiks. Ceru, ka daudziem no jums arī. Un kā jums gāja maijā? Maijā ļoti lielas visādas lietas notika. Varat pastāstīt, kā jūtāties, kā ko atklājāt. Un... kamēr ienāk kādi, es ļoti ceru jūs jautājumu, jo es joprojām saņemu tādas ziņas, ka paldies par to, ko tu dari, par to, kā tu veido šos video blogus. Saņemu no cilvēkiem, par kuriem man nebija nojausmas, ka viņi šo būtu skatījušies. Tā kā, jo vairāk mēs to dalīsimies, jo koncentrētāk varēšu... šo te visu mūsu kopējo pasākumu virzīt. Tātad, viens no jautājumiem ienāca tajā lielajā, nu, te bija, kā mēs jūtam, jā, mēs zinām, jā, bija šīs te, nu, viss pārņemti, nosauksim to par politiku, jā, un tātad jautājums apmēram tāds, vai cilvēks gaismas darbinieks, nu, sauksim to, gaismas darbinieks, ja mēs runājam meditējoši, apzināts un par šādām lietām interesējoši. Tātad, kuri tikko pieslēdzis un kas ir šīs par lietām, ko mēs darām? Man sauc Baiva Kranāte. Es sevi pozicionēju kā meklētāju un izzinātāju tajā, kuram ir paveicies dzīvot laikā, kad mainās divas lielas paradigmas, tā saucamā vecā, ne sliktā, bet vecā, daudzas, jā, labi zināmas patiesības, un mēs zinām, ka šis ir ļoti īpašs laiks, kad tiek piedāvāts veidot jaunu pasauli. Nu, lūk, esmu izaicināta, esmu priecīga, esmu joprojām ļoti zināt kāra, izzināt, kas es esmu šajā laikā, ko man... esību piedāvā un, labprāt, ar to dalos. Un viens no šādiem te veidiem, kā es arī atbildēšu vēlāk uz jautājumu, man vienā mūsu slēgtajā
online pasākumā vajadzēs atbildēt arī plašāk, kas tā īstā joga tāda ir. un jo kāds bija teicis, ka ir, nu, tā nav īstā joga, kaut kur tur. Tātad vietne, nu jau būs, jūlija beigās būs tikai jau vienīgi BibleLifeFart.com. Šobrīd joprojām darbojas abas, es arī pārbraukāju pa abām realitātēm un abi e-maili darbojas, bet sekojiet un tie, kuri lieto, nu, saziņai manu e-mailu, piefiksējiet, ka būs pilnīgi jauns. Tātad, vai cilvēks meditējoši un interesē tāds, kurš nodarbojas ar šādām lietām, kāpēc viņš iet politikā, kāpēc viņš, nu, pat negluži politikā, bet kāpēc interesējas, piemēram, par ziņām un kaut kā komentē to, vai, nu, teiksim, iesaistās ar savu enerģiju. Tātad, es vēlreiz uzsveru, šīs nav ka tā tas ir, jā, atbildes un jautājums, šī ir mana personīga, nu, tālāk es atļaujiet man vairs nepaskaidrot, kas ir mana personīga, jo ir daudz raksti bijuši, daudz video par to, kā es sevi izprotu un kā es ikvienu no jums, kas šeit pievienojas, tātad kā daudzdimensionāla būtne, jā, ir, kaut kāda baiva, ja kaut kāda cilvēka daļa, un tad ir, ja, šie viens vai vairāki augstākie es, vai, ja, tie mūsu tie plāni, kurā mēs jūtamies vienoti ar visu, kas ir. Tātad, vai cilvēks, kas par šādām lietām interesēs, var nolaisties tik zemu, kā, nu, piemēram, dažādas sabiedrībā asas lietas, kas saistītas ar politiku? Gan jā, gan nē. Tātad mana versija. Ir jautājums par mūsu dvēseles aicinājumu, to, ko tas, kas tur dziļi iekšā, kas ir tā, ko mēs jūtam kā patiesība vai kā, jā, bieži vien to sauc dvēseli, jā, kas tur mājo vai gars, kas tur mājo katram, tur ir, var sakot, mēs atkal mēģinām ar terminu apzīmēt to, kas uz terminu dimensiju neattiec, bet ir ļoti daudzi, kuriem patiešām tas ir kā tas viņu, tas tā dzirksts iekšējā, jā, tas dvēseles aicinājums. Es varbūt tad arī šajā brīdī man ir paņemta līdzi, kā jūs zinat, vienmēr sagatavoju atver telpu. Kaut kā, jā, paskrēt varam svecīti iededzināju. Šī te ir tāda interesanta viena lieta. Nosaukums ir kuru kula. Tie, kas zina šis te, nu, budismu termins, vai kā, sarkanā tara. Un, jā, sarkanā tara, kalī kaut kur ļoti, nu, nelīdzīgi, viņas ir dažādas, jā, es varbūt šoreiz arī šeit drošajai telpai atvēršu šo te, tā nāk no, es apciemoju, kurš redzēja, apciemoju kādu ļoti īpašu vietu savu, tas kādiem es tā nenāk, jāpacenšās vaļā, tad mēs atklājam pilnīgi jaunu. Ir daudzi, ja, kuru, piemēram, tas ir viņu kā reiz dvēseles uzdevums, nevis ego, ir ļoti daudz, mēs zinām ar šādām sabiedriskām lietām nodarbojas, tāpēc, ka, nu, teiksim, tas ir ego līmeņā kaut kāds, nu, jautājums, sauksim to tā, neizplūdīšu par to, ja, savas ego ambīcijas, savus, nu, kā, ko mēs redzam, ja, visapkārt, nu, bankas kontu papildināšanas un kaut kāda nodrošināšana, kas ir bāzēta, saknēta, saknē dzīļi uz kaut kādām bailēm, bet, jā, kurkulis, sarkanā tāra, tāra ir ļoti daudz dažādā aspekta, lielās iešķā enerģija, varbūt pēc tam vēlāk es arī pateikšu savu personīgo tādu sajūtu par to, kāpēc šis ir kalī laikmets, Kāpēc vēl vienu versiju, kāpēc mēs to tā saucam? Ops, jep, tevič būs. Savukārt, ja tā ir jūsu sirds balss,
Jūs pilnīgi jūs jūtat, jā, ka tas ir jūsu aicinājums iet, mesties, aizstāvēt, uzsacelties pret nu, to, ko jūs jūtat, ko jūsu tas augstākais dievišķais plāns jūt, kā jūsos cilvēkā dzīvojuši, kā netaisnību, kā, kā vietu, kur jūs varētu pienest savu to, nu to, to, to uguns enerģiju, jā, lūk. Tā tieši tas ir tas iemesls, kamdēļ jūs esat nācis šeit, šajā brīdī. Nav tā, ka, teiksim, politika, jā, vai sabiedriskās aktivitātes šāda veida, jā, iesaistīšanās tajā, ko mēs redzam visapkārt, ir, ir kaut kas netīrs, zemākas vibrācijas, sevis kaut kādas nu, sasmērēšana un, un a priori, jā, tad, tad savu vibrāciju pazemināšanu, nē. Jautājums vienmēr ir par to iekšējo, nu, jā, iekšējo patiesību, iekšējais kompas, kas vispār ir šī te laikā vislielākais, vislielākais uzdevums, jo varbūt atbildējuši tagad arī uz vienu tādu tā kā, nu, šim līdzīgu papildus jautājumu par skolotājiem, par mācīšanos, par dažādām sistēmām, par egregoriem un tā tālāk. Ir dažādas, teiksim tā, ir ir vairāki attīstības līmeņi, ja, kā mēs zinām, jeb evolūcijas līmeņi. Pirmais ir, mēs zinām, jā, kur, nu, vienkārši tāds, nu, neapzinātība, ne pa ko, tik, kā, kā mēs parasti sakam, jā, ēst, gulēt, vairoties, un nekas, vienkārši, vienkārši fiziski ēstība. Tad ir jau nākamā, kurā mēs jau pa ko interesējamies, jā, saprotam kaut kādas likumsakarības. Tad ir nākamā, kurā mēs saprotam, ka ir, ir dažādas gudras sistēmas veidotas, kas ir, kuras ir radījušas algoritmus, kā te dzīvot, kā tikt sakarīgi ar sevi šeit galā, nu, tad, tad daudzas, ja joga, cīga un dažādas entās garīgās mācības. Ja, turpat arī acīmredzot arī reliģijas, jā, dažādas, katrā vietā sava, katram laikmetam sava, nu, tātad apziņas, attīstības un garīgās mācības. Un tad ir nākamais līmenis. Es nesaku, ka tas ir sliktāks vai labāks vai augstāks vai zemāks. Tie ir dažādi. Un tad ir tas nākamais, kurā cilvēks saprot, jā, tā būtne, cilvēciskā būtne saprot, ka viņa ir brīva. Brīva no itin visa. Iemācās pati būt brīva, iemācās atbildes meklēt sevi, iemācās uzticēties sev. Jā, tas ir tas, visas ir labas. Es nekādā gadījumā šeit nenoliekšu nevienu no šiem te līmeņiem, jo pirmkārt, dvēseli ir gudra un dvēseli ir izvēlējusies vispirms jau, jā, nu, acīm redzot, vispirms jau, jā, to līmeni, kurā te būt, kurā iemiesoties, kurā te darīt un apstrīdēt šādu izvēli, dvēseles izvēli būtu, nu, vienkārši, nu, nu nepareizi, jā, bet tālāk, tālāk sākās tas, ko cilvēks ar to dara. Un tā arī ir cilvēka brīvā izvēle, bet katrā ziņā, agri vai vēlu, mēs visi tiksim stumti, iziet tajā līmenī, kur mēs saprotam, ka, nu, klasiskais teiciens, katram pašam personīgais vats ar radītāju, katrs uzticies sev, un kaut vai kāda sistēma māca tā, kaut vai kāds skolotājs ir teicis tā. Jo šeit varbūt arī tāds daļai vēl viens, uz vēl vienu jautājumu atbildēšu. Gaišļiģis teica, man gaišļiģis teica, es nerunāju tagad par, nu, vienkārši kaut kā, teiksim, tad zemā, nu, zemāku līmeņu, kā lai to saka,
Nu, jā, jūs saprotat, ko es runāju. Es runāju par tiešām nopietnu autoritatīvu avotu, saucamo gaišredzīgo cilvēku, lielu skolotāju, nu, kompetentu šajā jomā teicienu. Vai, piemēram, arī kā mans astroloģijas skolotājs, kā pača māc, viņam ir ļoti skaists teicienu. Viņš saka, kāpēc nevar neko astroloģiski uz priekšu pareģot, tāpēc, ka tas nozīmē no kaut ko pareģot no šī brīža, no šī stāvokļa. Un tas nozīmē ko, ka tā būs sastingusi sistēma, bet mūsu apziņa taču attīstās, mēs katrs pats attīstamies arī. Šis ir milzīgs apziņas lēciena laiks, kurā mēs dzīvojam. Varbūt daudzi no jums ievēroja, ka maijā tagad, nu, aprīlis bija ļoti intensīvs, bet maijā mēs visi izgājām kaut kādā nākamajā pakāpē. Ievērojāt? Es skatos, nu, kaut kā nav neviena tāda īsta komentāra, nav neviena, kas visi karsts, kas notiek. Nu, lūk. Un, jā, Instagrams arī var uzrakstīt kādu komentāru un jautājumu būtu vislabāk. Bet tas arhīvā un ieraksts paliks šeit Facebook. Instagramā es nezinu šādu opciju. 24 stundas šobrīd un pēc tam, jā, tad tālākais viss vienmēr, kamēr vien būs Facebooks, kamēr vien būs šīta vietne, jā, tikmēr tas ir būs arhīvā. Lūk, un tieši tāpēc arī neviens cits cilvēks, neviens cits vispār, jā, nespēj pateikt, kā būs kaut kad tad, jā, gaišredzīgie cilvēki vai tie, kas, teiks, nu, redz, ja šos te smalkos plāns, viņi redz iespējas, tas ir tas, ko viņi pareģoja, tas viņi redz šajā brīdī cilvēku potenciāls, kur, no šī brīža enerģijas, kur viņam visvairāk enerģijā, nu, tā kā ir fokusēta un kur visticamāk varētu aiziet, bet tas viss var mainīties, jo, un šis ir viens arī no otras puses, jā, es teikšu tā, apgalvojums tamdēļ, kāpēc, nu, kā kādreiz saka, vairs nekādas pareģošanas nestrādā. Jā, ir kaut kāda konkrētā, nu, teiksim, nu, tā dievišķā matrice, jā, ir tas kods, ar ko mēs esam šeit nākuši, nu, ko daudzi zina, kā vai no astroloģisko kārtu vienā, kurā sistēmā, ja dvēseles nospiedums šādā te veidā, vai, teiksim, numeroloģiski, vai kā cik, bet es šobrīd neesmu tiesīgā apgalvot, jo es pati starp citu šo, teiksim tā, nopietni pētu vēl, bet man ir stipras aizdomas, jā, kā. Un īstenībā tas šis te pēdējais gads, un, nu, kā kuram, kurā laikā, bet man liekas, un vēl vakar man bija viena tāda saruna, jā, ar vienu, arī ar vienu sievieti, mēs draudzējamies, sadarbojamies kopā, mēs runājām messengerī, kur viņai pat arī pirms tam jau hierologi, bija teikšu hiromanti, nu, kas pēc roku līnijām skatās, ka viņai tur otra līnija sākās, ja precīzāk kāds teiktu pārrauta līnija, un tad pat laikā viņai bija arī sapnis sen bijis, ka viņa ieraudzījusi savu, nu, tā kā kapa pieminekli, dzimšanas gads un miršanas gads 2017. Un viņa teica, viņa pilnīgi stabili teica, ka viņa tā iepriekšējā personībā ar vīru, ar, nu, laulību 24 gadu tā nomir. Un tās vairs nav. Un es skatos, jā, ka šobrīd tas lielais izaicinājums daudz no jums, kuri jau gadiem praktizē, kur šīs te lietas dara, noteikti esat ievērojuši, kā kaut kādas, nu, tur ir interesanti, kādreiz, piemēram, kaut kādu. Man bija konkrēti tādi 4 gadi, jā, kuru laikā, man liekas, es izdzīvoju veselu, kur citreiz būtu bijusi vajadzīga vesela inkarnācija. Un tas nebija tikai vienīgais gadījums. Tā kā šobrīd, tāpēc, ka tā, tie, kuri jau šo te, jā, ir, nu, praktizējuši, apzinājuši un tā tālāk, jūs saprotat, ko mēs tagad runājam, noteikti būs
Ievērojuši to, ka šobrīd lielākais izaicinājums ir ne tik daudz, jā, tie visās karmas lietas un karmiskie patērni, ja mēs esam tur dziedinājuši, un, nu, protams, tas nāk augšā, un šis ir tas laiks, tu viņu pateikšu kādu lielu ciklu, jā, mēs šobrīd vispār laižam caur sevi un attīram, bet tas ir par to, ka mums ir izveidojušies šim te vienam cilvēkam, ja tie entie, tie pieredumi tā justies, pieredumi tā rīkoties, un to pavadām mēs ejam. Kaut gan patiesībā tā, tas viss jau sen ir, nu, tur dziedināts sakārt, es ceru, ka ir skaidrs tā mana doma. Paldies par, lūk, pirmais komentārs, Daina. Raksti ievēroju māju izmaiņas. Varbūt fokusējiet, lūdzu, uzrakstiet kādas tieši izmaiņas. Mēs priecātos. Jā, šī mums tāda solās būt interesanta vasara jau jūtat. Ir sācies jauns mēnesis cikls. Ir 3. jūnijā, tad sākās jauns mēnesis cikls, un kas jauns mēnesis iekrita dvīņu zīmē, ja, kas ļoti iespējams, nu, kā nu kuram, ja, tur tās enerģijas plūdīs, un ko nu kuram, kur izcels, bet katrā ziņā es aicinu vēlreiz, kamēr mēs tagad tā ieejam šajā te jaunajā posmā, atcerieties to, ka var, tas ir laiks jauniem plāniem, jaunām manifestācijām, bet arī šajos laikos, ja kas ir šīs te manifestācijas, nevis no galvas izdomātas, nevis no, nu, rakstīšana un uz papīra rakstīšana joprojām ir ļoti laba lieta, ir tādas speciālas prakses, ko dara. Un tas ir brīnišķīgi un pierakstīt kaut kādas savas plānas, jā, bet ļoti dziļi jāskatās, kur, nu, tāda dzirkstelīte, tā kā iedvesma, kur tas svēt. Un tas ir tas, kas manifestēsies. Tas manifestēsies 100 punkti. Šeit jautājums varbūt arī, tāpēc, ka tas, kas šobrīd notiek, ir... Kā es to saucu? Mēs mācāmies, mēs lietojam to cilvēku, es to jau pateikšu tādu, varbūt kādam būs sarežģīti, bet es domāju, kurš par šo jau ir domājis, tas būs kā ops, ja, yes. Mēs, mums tas tā, mūsu tā cilvēka dzīve, ja, mūsu tā, es baiva, ja, vai es tur Daina, Uldis, vienalga, kas, ja, mēs skatāmies, mēs mācāmies un vērojam to, ko patiesībā tas gars ir gribējis. Jeb, var teikt no citas puses, ja spēt pacelt to neapzinātību, ja jeb to, nu, ar ko psihoterapijas visi novirzieni strādā, izcelt zemapziņu gaismā, kas ir jaunā zeme, vēl viens no veidiem, kā mēs to traktējam, saucam, jaunā zemē ir dzīvošana apzinātībā, kur tu nevis vadies pēc kaut kādām, nu, jā, uz emocionālām traumām. Pati pirmā trauma jau, jā, ir viss, kā mēs šeit ienākam. Es runāju šīs dzīves mērogos, ne pat iepriekšējo, ja? Jo tas vien, kā mēs ienākam šeit caur dzemdībām, gan mātei, gan bērnam, tā ir trauma, ja? Viss caur sāpēm, ja? Un pēc tam viss tālāk tur šie te nospiedumi. Es arī tagad ar cilvēkiem ļoti daudz ir, man joprojām patīk individuāli, man patīk visādi strādāt, visādi, bet individuāli tas ir kaut kāda bauda, ja? Kad tu skaties, ko cilvēki dalās, un, piemēram, es pat šobrīd arī ievēroju šajā vasarā to, ar kuriem esam tikušies jau iepriekš, vai pirms gada, vai pirms 2 gadiem, vai, piemēram, ziemā sākuši, paceļās šīs te, viņi, tādā, nu,
ļoti dabiskā veidā sāk dalīties un sāk stāstīt dziļas, senas. Pat, nu, pat man bija vienā nodarbība, kur man stāstīja, izstāstīja cilvēks, jā, tās, ko viņš par dzemdībām savām zina, kā šeit ir nu, ienācis šajā pasaulē, kaut arī mēs tiekamies diezgan regulāri. Nu, lūk, un tad vecā visa tā paradigma viena no galvenām lietām, uz kā tā bazējās, uz šīm te neapzinātām rīcībām, ko ir radījušas visādas traumas. Emocionālās un protams, caur fiziskām sāpēm iegūt tālāk emocionālu traumu arī. Jaunajā mēs to visu paceļam apzināti, vai ne? Kaut kā tā? Nu, lūk. Tad tas par to, tas bija tāds garāks izvērsts skatījums var būt uz šo te jautājumu, vai ir, teiksim tā, vai ir harmoniski cilvēkam, kurš interesējas par šādām te lietām, par ētiskumu, par garīgumu, ja nodarboties ar, piemēram, iestāties, cīnīties kaut kur, ja būt aktīvam politiskajā. Mēs šeit šos fiziskos savus ķermeņus, šo savu iemiesu, tas gars tamdēļ tā arī lieto. Kāds tieši tā, kādam gars būs vēlējies būt nu, tādā harmonijā, nekādā gadījumā tajā neiesaistoties un palikt, teiksim, nu, tajā savā telpā, ko viņš ir izveidojis harmonis un man vienāk, kas tā būtu. Savukārt, kādam citam tieši tas ir bijis viņa galvenais aicinājums šeit. Pret kokiem, kroku izciršanu, jā, dabas piesaidu šobrīd, jā. Jo es atceros, pirms gadiem patsmit, man bija vēl vadīja Daugavas sporta namā nodarbības, un tur tāds bija atnācis izlūkos viens puisis, viņš kaut kādu citu, kaut kādu jogas stilu praktizēja, un mēs kaut kā tā vaicājām, es tur, man liekas, arī toreiz jau uzdevu kaut kāds tur tos mājas darbs un viss, un ko apzinā, kā vērot sevi ikdienā, kaut ko, ko tur darīt, un viņš bija samulsis, un es viņam prasīju, kā, bet vai tad tev joga ir tikai tagad tas no 6 līdz pus 8 vakarā nodarbība, un tad tālāk ne. Šobrīd visa mūsu dzīve, visa mūsu ikdiena kļūst par iespēju praktizēt, par iespēju attīstīt apziņu, par iespēju pārlikt tajā līmenī, kur, kā tie, kas tagad tikai pievienojas, ja, ko minēju nu pat iesākumā, ja, ka vēl pēc tiem, kā mēs esam visu kaut ko izmācījušies un visu kaut ko uzzinājuši, patiesībā augstākais līmenis, tas, kas mums katram ir jāsasniedz, ka mēs pats sev esam autoritāti, jo katru brīdi, kad mēs kādam prasam padomu, kādam uzticamies, kādā, nu tādā ziņā, ja, nu es nerunāju par to, ka nesatikties ar speciālistiem un nu, kā saka, neaudzēt zināšanas, nekādā gadījumā es tūlīt paskaidrošu vēl, ja, bet augstākā autoritāte un tas, kurš pieņems lēmumu, būs vienmēr katrs pats. Tātad šis uzreiz teikšu nekādā gadījumā neizslēdz tikšanos ar saviem, nu teiksim, līdzīgi domājošiem tikšanos un iešanu uz, piemēram, nodarbībām vai kaut kādām kopā sanākšanām, ko veido jā, šāda vai tāda mācība nekādā gadījumā. Nē. Vienkārši visam ir vieta, bet galvenais mēs atceramies, kas jā, ir tā esence. Es pateikšu vēl vienu tādu piemēru arī par to, jā, ko nu, kādreiz pats. Jā, es, vai teiksim, cilvēks, kurš nekad neko nav praktizējis, neko nav par šo te domājis vai atklājis, jā, paziņo, ne, bet man, piemēram, šobrīd gribās tā ēst, jā, vai man gribās, man nekas tas nav vajadzīgs. Pateikšu ar vienu tādu, manuprāt,
labi saprotam piemēru, ko daudz no jums būs arī varbūt domājuši līdzīgi kā es. Es savulaik sensensēm, kad es arī aizgāju izmēģināt vienas cigli nodarbības, bija tikko, man liekas, ka vēl jau uzsākuši, laikam. Jā, mēs ar draudzeni, tā kā mūsu skolotāji no Kijavas bija tie, kuri apvienoja cigunu ar Jogusi, Ģērskis, tur Slaviks Smirnovs, un vēl daudz citu mums bija interesanti ieraudzīt to, nu, kā tā īstā mācīja cigunu. Mēs aizgājām, un tur ir koks. Un kā jūs zinat, jā, tad nu, koka noslēguma praksē, jā, tur... Nu, caur daudziem tur sākās šīs spontānās kustības, un visu mēs stāvam, un mums nekas. Un es domāju, ah, kungs, ah, kā tur, jā. Tā, un tad bija kaut kā, nu, kā cilvēkiem, jā, tur, nu, kā mēs saucam, kruķa enerģijas iet cauri. Un tā, nu, mēs neko. Un pagāja kaut kāds laiks, un, protams, arī mums kaut kādā vienā brīdī sākās tās, nu, viņas saucās spontānās vai idiomotorās kustības, kad enerģija tev kustina. Un tad liekas, wow, bet tik un tā, un tad ir nākamais līmenis, kad tu atkal stāvi kokā, nu, tai pašā, jā, piemēram, un tev nekas nekruķ, tev vienkārši iet cauri, un saprotiet, ir milzīga atšķirības starp to pirmo, jā, kuram nekas tur neplūda cauri, nu, tā kā neplūda enerģija cauri, un tāpēc viņš stāvē un starp to, tā ir milzīga attīstība, milzīga evolūcija, tā kā nu, mācīšanos un teiksim, atklāšanas prieku un izaicinājumu neviens nav izslēdzis. Tā, izlasīšu tūlīt jautājumu. Bērnkalnī mājā bija sajūta, ka es it kā caur lielu diskomfortu tieku spiesti dzimt, tad bija sajūta, ka piedzimu, bet ir vēl jāmācās staigāt jaunajā pasaulē, līdz ar to jūtos diezgan apjukus, sāk patikt citas lietas, vietas un tā tālāk vēroju, tagad kā viss sakārtos. Paldies, ļoti precīzi, par citu aprakstīts, kas šobrīd daudz kas notiek. Kādam tas notiek ātrāk, kādam vēlāk, katram savs laiks, katram savi tempi, savi cikli, kādam jau tas ir noticis un kāds ir izgājis, kāds vēl tam ies. Jā, šobrīd ir tāds, es varu pilnībā pievienoties tam, ko Daina raksta, paldies. Un tagad atbildēšu uz vēl vienu jautājumu, kas ienāca man vienā, jā, online, mums bija viena online nodarbība grupas, jūs esat arī joprojām, aicinu, mums ir fantastiskas, visas nodarbības, gan online, gan tās, kas klātienē, tagad reizi vai divas mēnesī vasarā, nu, tie grupas, vienmēr ir kaut kas superīgs, visi vienmēr dabū dāvanas, apusēji no manis ir daudz dažādi bonusi, vienmēr es zinu, jā, ka tie, kas ir tur bijuši, pilnīgi tam piekrīt man no jums, fantastisks arī vienmēr. Tātad, viena meitene vaicāja, un es šeit varbūt izvērsīšu. Kas ir tā īstā joga? Kaut kur kāds ir teicis, jā, ka tā joga, ko mēs šeit nodarbojamies, nav īstā. Tā, pirmkārt, es teikšu tā, ka, nu, tā nekad nav labā. Laba gaume, ētika, vai kā apspriest kaut kādu, teiksim, citu skolotāju, vai citu centru, vai citu cilvēku ceļu darbu, vienā, kā mēs to saucam, kolēģi. Bet es teikšu, un es arī nezinu, par ko, kurš to konkrēti bija teicis un kādā sakarā, es pateikšu galveno lietu. Ar terminu joga, kas ir sanskrita termins un patiesībā ir meditējams termins, ir apmēram kādi 20 vārdi, ja, ko var latviski, nu, teiksim, latviski var tulkot. Ja, saikne, vienotība, savienošanās, kādreiz bieži vien lieto ja, sajūgt kopā kaut ko, 20 veidi apmēram, tā ir meditējama lieta. Un tā ir vienotība veselības. Ja mēs runājam par konkrētiem
jogas veidiem, jogas, teiksim, tradicionālās, tur no Himalajiem, no Riši, no viedajiem nākušām praksēm, kas ir iedots, kas ir joga, tad ir daudz dažādas jogas tradīcijas, tai skaitā arī šajā tradicionālajā hatha jogā, ja to sauksim, ko, teiksim, Šiva ir devis, jā, cilvēcei, nu, tur, Riši vispirms, jā, lielajiem, un pēc tam jau tālāk, arī tur tālāk ir daudz dažādi, nu, tā saucamie tradicionālās skolas un skolotāji. Tas, kas manā izpratnē par, ir ideja par to, ka vienā vārdā mēs atkal apzīmējam tūkstoši dažādas lietas, ko katram teiksim tā, apziņa, sagatavotība ar to saprots. Tad citu šobrīd skatos, man šeit būs reklāmas pauze. Šajā brīdī skatos, ka man ienāk zvans no festivāla būtība, organizātora astīgi interesi, viņam atzvanīšu. Es būšu šajā astīgi festivālā arī piedalīšos ar savu izpratni par to, un veidiem, kā es esmu atradusi sevi ceļu, savienot, ja, ķermeni, sauksim tā smalkos plānus, ja, emocionālo pasauli, mentālo plānu un savu saikni ar radītāju, ja, dalīšos ar instrumentiem, kas tur tiek saukti tagad sarunā ar savu ķermeni, būs tā kā izķikojiet, astī festivāli, būtība.lv. Saldriežos no 21. līdz 24. Un tad turpināsim, ja, par, kāpēc es starp citu arī pārsaucu šobrīd, es jau sen mēģināju, kad daudz man, nu, tu joga, tad vispirms man parasti vienmēr bieži vien bija jāsaka, vienosimies, kas mums katram ir šis termins joga. Un tā varbūt ilga un skaista vienošanās ar daudzām kalpijām. Nu, lūk. Jo katrs ar to saprot kaut ko citu tieši tāpat kā mīlestība. Un nevelti daudz gudrnieki saka, ka mīlestība katram ir tas, kā viņš bērnībā ir dabūjis pa mīzu, jā, no tēva, no māts vai mīlēts no viņiem. Ja, un tas, ko viņš ir saņēmis no mātes un tā, tas katram ir mīlestība. Un, ja, piemēram, viņš ir tieši tā, nu, nezinu, mamma viņu ir aurojusi uz viņu nepārtraukt par nesakārtot istabu un izmētātām mācību grāmatām, jā, un abols sirdēm kaktos, tas priekš viņi ir mīlestība, un viņš tādu mīlestību visu laiku meklē dzīvē. Un tad ir tu plaikā, jā, vienā vārdā, jā, katrs to saprot. Un tieši tāpat kā joga, jā, pastāv, tad rezumējot, pastāv saucamā tradicionālā pieeja, kur ir dažādas, sauksim tā, no Himalajiem nākušas kaut kādas senās, mācības un dažādi arī tur ir desmitiem jogas veidu, ko nodod skolotāji, daudz no viņiem ir realizēti, kuri ir nodevuši savu atklāsmi, kas ir nākuši viņiem taisnā veidā un tā skaitā pašiem caur savu praksi. Mūsdienās veidojas daudz dažādi arī vēl papildus, bieži viņus sauc par jogas stiliem, ļoti daudz, kur, teiksim, tikai kā jogu saprot ķermeņu orientētās prakses. Es neteikšu, ka tas ir slikti. Ir daudz cilvēki, kuriem tieši tas ir vajadzīgs. Nevelti, jā, tāpēc arī pasaulē ir simtiem dažādi, un arī Latvijā ir daudziem, nu, desmitiem dažādu vietu, kur ir joga, jā, un cilvēks iet un dara, tikai un vienīgi, nu, tur kaut kādas ķermeniskās prakses un stiepšanās vai kaut kādas dinamiskākas lietas. Ko katrs gribam, zin tā, kā mēs meklējam to un, nu, vienotību. Tā, tas bija tā, ko es gribēju atbildēt. Tā, kas mums tu vēl ir ienācies. Es varbūt tikmēr vēl pateikšu,
Man bija viena lieta, ko es gribēju, kas tas bija pa jautājumu. Man liekas, diezgan daudz jau atbildēju. Es gribu pievērst uzmanību, ka ir šī te jaunā mājaslapa, kurš nav redzējis. Ja jūs ejat uz veco yogalifar.lv, viņi jūs aiznes automātiski šobrīd uz šo jauno, bet tas būs tagad tikai kādu pusotru mēnesi vēl. Jā, tur es domāju, ka šādā veidā ir lielisks veids, kā iedot sapratni par to, ko mēs varam darīt kopā. Tas ir nekādā gadījumā tas, kā es saku, es tulīt pateikšu. Tas baiba life art, tajā ir ļoti daudz pazemības, un tajā ir ļoti daudz tas arī, ko es aicinu iziet jūs katru šāda ceļa, arī sava spēka apzināšanās. Es esmu ļoti daudz mācījusies, es esmu ļoti daudz samaksājusi dažādos veidos, ar naudām, ar asinīm, burtiski, ar asarām, ar traumām savā ķermenī, ar izaicinošām transformācijām, ar savu laiku, ar daudz ko par to, lai iegūtu visu to, ko es zinu. Un es minēju, ka es izmantoju kādas, pat grūti pateikt, cik viņas ir 10, 15, 20 dažādas sistēmas, kas palīdz justies harmoniskāk. Joga un darbs caur ķermeni ir viens no tādiem, kā, man liekas, es angliski laikam vai latviski to uzrakstīju. Tur katra tur ir apraksts, katrs savā valodā, vēl viņi tiek atjaunoti, papildināti, bet katrs ir nedaudz citādāks, jo latviski arī šāda, latviski tur, jā, tur vairāk tā plašāk savukārt angliski, kad es rakstu šo te baiba, šo te vārdu, jā, tieši tā arī minu, ka tas ir tiem maniem draugiem, kas dzīvo ārpus Latvijas un ir citu valstu un citu tautību cilvēki. Pateikt viņiem, ka es arī lielā mērā reprezentēju šo te brīnišķīgo valsti, kāda mums ir, jā, ar savu vistradicionālāko vārdu, kāds vien var būt. Un, jā, nebaidīties no sava vārda, nebaidīties no savas personības, ar izpratni par no gara, no tā smalkā plāna skatu punkta, jā, ko mēs šeit esam izveidojuši. Un tieši tā, jā, ir šis te baiba life art. Es plānoju vienu brīvdabas nodarbību, un visticamāk es šeit ielikšu balsošanas kārtībā izvēlēties jums tur divas vai trīs dienas, jo es vakar atklāju vienā mežā, tepat burtiski tā kā Rīgas pierobežā, un tā ir vēl Rīga, fantastisku vietu, būs paziņojums, kad tas būs šādā te laikā, darīsim to, ko varam kopā darīt dabā, un turklāt katrs pirms tam varēs arī, vai pēc tam, tur ir tik ļoti tuvu vieta, kur nopeldēties, ka tā. Tas ir viens paziņojums, otrs paziņojums ir tāds, kā 17. jūnijā man būs vienkārši vienreizēja superīga kafija ar baibu ar ļoti īpašu viesi, ļoti īpašu viesi. Ekskluzīva vieta. Tā būs arī ļoti. Mēs sarunājamies, vienojāmies, es vēlāk atgādināšu un precizēšu. Un tā, un kurš vēlas, varbūt, jā, paldies jums visiem tiem, kuri atbalsta šo te jaunās zemes kādā savā veidā, kurš ar komentāriem, kurš tīri materiāli, jā, ziedojuma veidā šeit te vietu. Nē, paldies, milzīgi jums pateicību, tā mēs ejam kopā. Tagad es atcerējos, ko es gribēju teikt. Man bija privātajā sienā, es biju ierakstījis vienu tādu ierakstu,
kur es vēlreiz pateicu, ko es vēlos redzēt savā privātajā sienā, tā ir domāta Facebook privātā vietne un ko ne, un ienāca viens tāds, nu tāds iebikstiens, es taču mācot, viss ir viens. Un man bija uzreiz ļoti labi, ko atbildēt, jo es par šo jautājumu biju meditējis, nu kā meditējis, es biju domājis, kā tas ir, jo es ļoti labi zinu šo un arī visus aicinu un dodu kā lielu, tā skaitā instrumentu, šo patiesību, ka viss, kas ir tavā ārējā pasaulē atspoguļo tevi, tev kaut ko māca, tev kaut ko rāda. Ziniet, jā un nē, jo vienā brīdī tas kaut kas parāda, kas tu neesi arī. Un man bija pagājušajā gadā, man bija tā, es viņu aprakstīju savā jaunajā grāmatā topošajā, skatīsimies, kā varēsim izdot. Aprakstīju vienu tādu, kad es biju tāds konkrēts brīdis, kad es to sapratu, jo man atnāca, tas bija tas labi zināmais, viņš bija, nu, bija brīdināts, ka būs tāds ļoti spēcīgs, saucamo, jā, intensīvo, nu, teiksim, lejuplāžu laiks. Enerģija, tas bija pagājušā gada marta beigas, kad izgaidīja tā saucamo notikumu lielo angliski runājošā vida, viņu zina ar nosaukumu The Event, jā, ka tur, nu, apmēram līdzīgi kā aprakstīja tās trīs dienas tur tumsas un, nu, ko mēs gaidījām 12. Gadā, un tādu visu laiku tagad gaidu, bet, nu, patiesībā viņš visu laiku turpinās, visu laiku, un kas uzdod jautājumu, kad šitas viss beigsies, nekad nebeigsies. Mēs ejam uz priekšu un tālāk, vienkārši mums tiek dot instrumenti, mēs kļūstam spēcīgāk, stiprāk. Esam sarāvuši, daudziem tagad jāsarāvu, bet mēs ejam uz priekšu. Nu, un man atnāca, bija tāda ļoti aizņemta diena. Es nekad nelieku nodarbības vairāk kā 3-4 nedēļā vispār, un tad man toreiz tā sanāca, ka man vajadzēja vienā dienā 3 paņemt, jo tur bija cilvēks no ārzemēm atbraucis un Un tur bija timeline healing, jeb laika līnija dziedināšanas metoda, man bija palūgt. Un, nu, vienkārši es zināju, es uzticējos, es sev pateicu, ka es varēšu. Un man atnāca viena meitene, pirmo reizi, viņa arī vairāk nav bijusi, mēs visu vienā reizē sakārtojam. Un visu, ko viņa man stāstīja, kā, viņa, kā mēs kaut ko sākam runāt, un es viņai... Nu, iedod apstiprinājumu, jā, kā viņi, piemēram, iet mežā un kā viņi sāk taisīt kaut kādas tādas kustības, un es viņai parādīju tālāk, jo arī man šādas kustības ir nākušas spontānā veidā, un es viņai parādīju un izskaidroju, kas tas ir. Tālāk viņi man vēl kaut ko stāstīja, viņa jaunā māmiņa brīnišķīga un tā. Un es viņas acīs ieraudzīju to koņiņu enerģiju, tādu opālu sudrabājumu, kas ir jaunā laikmeta, un vispār sakot, tur ir tās lietas saslēdzās kopā, un tādī brīdī, pēc tam es gāju ārā, es gāju, man patīk tādas vēlās brokastas pēc šīm te nodarbībām intensīvām, kas no rīta ir, un es gāju pa ielu, un man, es sapratu, tas ir tas notikums. Tagad es ieraudzīju burtiski, mani burtiski kā saslēdz tie, Tie, kuri šo te ir piedzīvojuši un zin, jūs zinat, par ko es runāju, ja, ka tu vienkārši tev ir, to nevar ar vārdiem aprakstīt, tas ir stāvoklis, tas tev atvarās, tu tajā esi ielic, tā ir vibrācija viena. Un tad es sapratu, šajā līmenī mēs runājam par to, ka viss ir viens, tur mēs visi esam viens. Un tad, kad esam pacēti, tā nav augstprātība, tā nav... kaut kāda noniecināšana citiem, jā, kas tur ņemās pa kaut kādām, jā, tu šīm te neapzinātības programmām, kas ir vārdarbību, ar visādām, nu, tādām ļoti zemām vibrācijām saistīts. Un, jā, tā ir mana pieredze, es nezinu, kā jums, es nesaku, ka tā ir taisnība, es saku, tā ir mana patiesība, mana taisnība, tas, ko es zinu, es to esmu piedzīvojis. Un es esmu stipri savā pārliecībā par to, ka tad, kad mēs runājam, viss ir viens, tas ir konkrēta vibrācija vieta. Tā ir, jā, šī te, ja, kur mēs satiekamies šajā te
Un ja mēs esam kaut vai uz mirkli drusiņi izrāvušies tur, vai drusiņi jau stabilāk tur jūtamies, tad, kad tāda ļoti apzināta kaut kāda žiāda atpakaļ vilkšana ar kaut kādu, ka tev ir tā kā jāsamierinās, un tur bija konkrēti, es biju pateikusi, ja es uz savā telpā, savu draugu lokā, šo Facebook draugu lokā necietīšu tos, jā, kuri, nu, kuri izsakās diskriminējoši par tautībām un tā tālāk. Man tas ir nepieņemam. Tad, kad mēs jau esam apzinājušies kaut ko drusiņ ārpus ilūzijas un bezapzinības veidotas spēlītes, jā, tad mums nav jātur savā telpā, mums nav vien tās reizes jātrenējās, ko mēs jau esam patiešām vienreiz attrenējuši, nu, nevienreiz viens, starp citu tā. Nu, vai sakot tā, man liekas, ka ir labi pavadīts laiks, tie, kas te bija tiešraidē, paldies, paldies, kas, nu, iedeva jautājums pirms tam arī, ko jūs vēlētos dzirdēt manu viedokli, tikai manu viedokli. Un kas vēlas, tad jā, ir fantastiskas tādas nelielās grupās kopā sanākšanas. Viena būs studijā jūnijā, man liekas, tas ir 19. Jā, jo man ir, jā, es nekad ar dāvanām nevienu nemānu piesēst, nu tādā ziņā neiemānu, žādē. Bet man tiešām, man lama iedeva dažas ļoti īpašas lietas, man personīgi, un viņš teica tiem jūsu jogas grupai, tā kā visiem, ko mēs esam klātie, ne? Visiem ir no lamas mīmas, kas nezinu, apskatīties fotogrāfijas no 2. Jūnija, jā, tās, un tad 19. Studijā, man liekas, līdz tam, vai varbūt pēc tam, man ir plāns satikties un padarīt dažas lietas dabā, un es parādīšu arī tādas konkrētas patīkamas, spēcīgas, ļoti iedarbīgas un ļoti tādas relaksējošas prakses, ko var darīt tieši dabā. Tās ir divas dažādas lietas, nodarbība telpās, jā, vai praksa telpās, vai vienalga, kā mēs to saucam, un dabā. Tas ir divas pilnīgi dažādas lietas. Dabā kaut ko var labāk darīt, un telpās arī kaut ko citu var labāk darīt. Nu tā, un kas vēlas, jā, izčekojiet, piesakieties, arī parunāties individuāli. Man to ļoti labi patīk darīt, man ir instrumenti, kā to visefektīgāk palīdzēt atbalstīt jūs šo te vasaru sola. Ļoti īpaši, jo mēs atrodamies tādā ciklā šobrīd līdz 20. Gadam. Kāds teica, nu slikta vasara, nevis slikta? Nē. Iespējams visu kaut ko daudz apgūt un atlaist. Mēs, mani skolotāji tieši astroloģijā, ja, jo jūs zinat, ka man tagad pie visas tās teikšanas, ko intuitīvi, teiksim, es jūtu, ja, kas ir kādas jaunās enerģijas nāk, un ko es jūtu, ir šo te, es paņēmu šo te instrumentu, kas ir, neskatoties uz to, ka ir plašs un runā par arhetipiskām enerģijām, un arhetipiskās enerģijas mēs saprotam dažādi, ja, piemēram, ja, saturnam tam pašam 7 līmeni, tas, katrs caur savu apziņu, to interpretē un katrai situācijai, katram līmenim savs. Tad neskatoties uz visu tik un tā ļoti plašo iespēju to interpretēt, ja tomēr ir kaut kādi, nu tā, astroloģijas instruments kā tāds, dod labu tādu sapratni, kas tur notiek, un šobrīd tas Plutons, Saturns un galaktiskais centrs palīdz mums, ziniet, kaut kā Toms saka, tāds stāvoklis, kāds šobrīd ir, bija pirms 4200 gadiem, ka mēs šo te visu tagad varam tā pēdējā vienā tā kā lekcijā tā kā stāstā, nu tie tādi talki ir tādi atraktīvi stāstī. Viņš teica, nolaist ūdeni, tualetē, visu, kas ir
Tāds mums, tādas lietas mums tagad iespējams šovasar. Jā, daudz ko atlaist un būt tajā, jā, ko Daina min, tāda jauna sajūta un noticēt tam, ka mēs, jā, ka mēs varam būt un esam. Jā, ok, paldies, tā, sekojiet un paldies par jūsu atbalstu visādu, visādu šeit vietnei, man studijai un idejai par jaunām zemēs atnākšanu. Paldies, tā. Tā.